No 1. aprīļa Daugavpilī izveidota un turpmāk strādās jauna neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta brigāde, kas aprīkot ar speciālu operatīvo transportu līdzekli. Tā ir, teiksim tā, mobila vienība, kura var operatīvi atbraukt palīgā jebkurai brigādei, sniegt atbalstu gan pacientam, gan brigādei un nogādāt kopā ar brigādi pacientu līdz stacionāram. Vienlaicīgi tā brigāde var, piemēram, kaut kāda ļoti nopietnā notikuma atbalstīt vairākas brigādes, ja, un kopā ar viņiem doties uz stacionāru. Jaunizveidotā ārsta speciālista brigāde nepieciešamības gadījumā dosies palīgā mediķiem, kuri jau strādā izsaukumā. Situācijās, kad vajadzīgs medicīniskais un taktiskais atbalsts smagu pacientu aprūpē vai sarežģītos klīniskos gadījumos. Latvija jau strādā tādi automobīļi. Viens atradas, divi automobīļi strādā Zemgales reģionāla centrā, viens Rīgas reģionāla centrā un regulāri izpildā izsaukumus, brauc palīga brigādēm, dažreiz arī brauc kā pirmā brigāde, kura ierodas izsaukumā. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Latgales reģionālā centra operatīvā transporta bāze tiek papildināta un atjaunotā regulāri. Jauni transporta līdzekļi saņemti arī šogad. Esam saņēmuši 8 jaunos transporta līdzekļus. Viens palika Daugavpilī, divi aizgāja uz Rēzekni, uz Aglonu, uz Dagdu un Preiļi, un Līvāniem, man liekas, Preiļiem. Pakāpeniski nāk. Uz gada beigām ceru saņemsim vēl un turpināsim atjaunot. Lai gan citas veselības aprūpes iestādes uzsver darbinieku trūkumu, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Latgales reģionālā centra pārstāvjiem šādu sūdzību nav. Darbiniekams ir pilnīgi pietiekoši, vienīgi mēs gaidām darbā ārstus anesteziologus. Jāpiebilst, ka jaunizveidotās brigādes sastāvā strādās divi cilvēki – pieredzējis reanimatologs, anesteziologs vai neatliekamās medicīnas ārsts un ārsta palīgs, kurš vienlaikus ir arī autovadītājs. Atšķirībā no ierastajām brigādēm, kuras dodas izsaukumos ar lielajiem operatīvajiem transportlīdzekļiem, šī brigāde pārvietosies ar speciāli aprīkotu vieglo automašīnu. Šādu brigādi pacients izsaukt nevar. Notikuma vietā tā ieradīsies tikai tad, ja tās palīdzība būs nepieciešama citai brigādei. Gunta Ločmale, Aleksandrs Kļestovs, Daudkom televīzija.